Latvijas nākotnes vārdā. Diškarēvis Vitalijs Vasiljevs. Vitalijam Vasiljevam tā bija jau otrā starptautiskā operācija Irākā. Viņam dienests armijā bija gan sirdslieta, gan ļoti nopietna atbildība. Aptuveni pēc nedēļas karavīrus gaidīja mājup ceļš uz Latviju, taču vienu no pēdējiem patruļas braucieniem Divānijas pilsētas apkārtnē apstādināja spēcīgs nemiernieku sarīkots sprādziens. Mašīnā mēs bijām kopā 5 cilvēki. Spridzeklim detonējot, protams, kad mašīna tika aizsviest, sāka kuleņot. Precīzi nepateikšu, kas notika, jo nu, šādās situācijās tu maz ko saproti, bet tad, kad viss tā kā mašīna apstājās, putekļi, nesaprašana, kas notika, un tad jau es sapratu, kad, nu, jā, kad mēs esam trāpījuši uz spridzekļa. Kājnieku rotas granātnieks Diškarēvis Vitalijs Vasiljevs un autovadītājs strēlnieks Gins Blēja gāja bojā notikuma vietā. Viņu upurētās dzīvības ir garants tagadējai Latvijas drošībai. Mūsu karavīri apņemās riskēt savām dzīvībām, kā redzams, radot dzīvības. Un tas ir augstākais pierādījums, tas ir augstākais apliecinājums tam, ka mēs esam spēcīgi alianses partneri. Un gaidām tādu pašu reakciju arī pret mums, ja gadījumā mums apdraudējumi būtu lielāks nekā citām NATO valstīm. Gadu garumā izveidotā sadarbība ar NATO sabiedrotajiem ļauj mums šodien sniegt atbalstu Ukrainai, nevis piedzīvot kara šausmas savā zemē. Šādu privilēģiju mums ir pateicoties Latvijas armijas karavīriem, kuri dien pašlaik un kuri ir krituši dienesta gaitās. Diškarēvis Vitalijs Vasiljevs par sevišķiem militāriem nopelniem, drosmi un varonību pēc nāves apbalvots ar Viestura ordeni un atzīts par Viestura ordeņa Lielkrusta komandieri. Paldies par dienestu Latvijas labā!